Sveiki! Neto uzskaites sistēma darbojas vienkārši. Skaties! Šī sistēma izveidota saules paneļu īpašnieku ērtībām, lai pašu saražotā elektrība nestu maksimālu labumu. Ja saules ir daudz un tu elektrību saražo vairāk nekā tobrīd patērē, tad visa neiztērētā elektrība nonāk sadales tīkla elektrotīklā, kur tā tiek uzkrāta. Šo uzkrāto resursu varēsi izmantot brīžos, kad tavi saules paneļi elektrību neražo, piemēram, naktī. Mēnešos, kad tev pietiek ar saražoto elektroenerģiju, jāmaksā tikai sadales sistēmas operatora pakalpojuma maksa. Ja ar tavu paneļu saražoto enerģiju ir par maz un tava mājsaimniecība patērē vairāk, kā esi saražojis un uzkrājis, viss kārtībā. Turpini lietot elektrību tik, cik tev nepieciešams. Šādās reizēs tavā ikmēneša rēķinā būs iekļauta summa par papildus pirkto elektrības apjomu atbilstoši noslēgtajam elektrības līgumam. Ievēro! Uzkrāto elektroenerģiju tev jāiztērē gada laikā līdz 1. martam. Tad uzkrājumi dzēsīsies un tos būs jāsāk veidot no jauna. Un tā ik gadu. Uzkrājums darbojas tikai viena lietotāja līguma ietvaros, proti to nevar nodot lietošanai citā mājsaimniecībā vai citai personai, kā arī nevar pārdot vai mantot māju un saņemt klāt uzkrājumu. Sadales tīkla portāla sadaļā Patēriņš un norēķini var sekot uzkrātās un patērētās enerģijas datiem pa mēnešiem un dienām. Sīkāku izklāstu par neto uzskaites sistēmu ar rēķinu piemēriem atradīsi TET.lv Slīpsvītra palīdzība, kur meklētājā var ierakstīt sev interesējošo tēmu. Ceram, ka viesām tev skaidrību. Jauku dienu! TET. Mājas ir super!